Līdz 31. augustam Liepājas universitātē notiek papildu uzņemšana. Pasteidzieties, vēl varat paspēt! Šogad būs tās pašas programmas, ko pagājušo gadu piedāvājām, arī jaunās, ko pagājušo gadu tikko atvērām. Bet šis gads būs ļoti, ļoti spraigs universitātēm kopā strādājot, jo jūs zināt, ka mēs gatavojam Latvijā jaunu skolotāju izglītības sistēmu un vispār skolās būs kompetencijas balstīti izglītību. Mums jābūt gataviem, lai mēs arī skolotājs varētu mainīgajai videi sagatavot. Bet programmas ir tās pašas pagaidām. Ir četras fakultātes – dabaszinātņi, inženiertehniskā, sociālā darba pedagoģijas, humanitāro zinātņu mākslas un, protams, visas vadības iespējamās programmas – kultūras vadība, biznesa vadība, uzņēmuma vadība un pārējie. Un tie skolēni, kuri pie mums brauc gan uz olimpiādiem, gan uz radošo darbu konkursiem dažādiem, gan strādā ar mūsu robotiem, gan piedalās mūsu jauno mediju mākslas rīkotajās dienās. Tie ir ļoti pazīstami ar Liepājas universitāti, bet mēs aicinām arī no citiem novadiem. Liepājā ir romantiska pilsēta, bet mūsu universitāte nebūs liela universitāte. Mēs pieņēmām virzienu, lozungu. Neliela, bet eleganta universitāte. Un tie, kas atnāks septembrī, tie redzēs, cik ļoti ir izmainījusies. Ne tikai ārējā fasāde nokrāsot, izgaismota, bet arī iekšā ir jauni laboratorija komplekti, ir jaunas modernas auditorijas. Tie redzēs, kā mēs dzīvojam un kā mēs strādāsim.